소비자 여러분 안녕하세요. 다른 갤럭시 AI 설명 비디오를 시청하셨습니다. Nu, apmēram šādi izskatās Galaxy AI tiešās tulkošanas zvana laikā funkcija. Un, ja seko kanālam daudz maz regulāri, tad tu zini, ka šis ir jau trešais video par to, kā Samsung ir pirmais šī gada telefona ražotājs, kurš daudz maz nopietni ir atvēzējies mākslīgā intelekta integrēšanā telefonos. Es vēl neesmu pilnībā pārliecināts vai taisīt video par foto, video apstrādi un ko tur vēl visu nē. To droši var ierakstīt komentāros, vai tas tev konceptuāli vispār interesētu. Bet jā, šī ir trešā un iespējams visnozīmīgākā funkcija, jo tās ietekme uz mūsu ikdienu varētu būt potenciāli vislielākā. Pati funkcija ir pieejama primāri caur divām vietām. To var ieslēgt gan no zvanīšanas loga, gan ejot jau iepriekš rādīto ceļu caur papildināto intelektu, jeb Advanced Intelligence un iespējot. Izvēlēties, kādā valodā runāsi tu un kādā ir otrā līnijas galā runātājs, un pa lielam, nu, viss startam gatavs. Kas ir fifīga lieta, ir tā, ka var arī valodas automātiski pievienot esošajam kontaktam, kā arī izvēlēties runātāja balsi sieviešu vai vīriešu. Kā tu redzēji arī ievadā, ne ievadā, tu redzēji tikai vienā balsī, kura bija iestatīta. Šis tulkotājs patiesībā vijās cauri vairākām Galaxy AI funkcijām un ir vairāk integrēts, kā sākumā varētu šķist. To sakot, tas tāpat cieš no tiem pašiem valodu ierobežojumiem, no kuriem citas funkcijas, proti valodas ir 13. Tas, kas startā ir piedāvāts un latviešu, mums atkal atliek tikai cerēt un gaidīt. Tulkošanas funkcijas varētu kategorizēt tādās divās lielās grupās ir balss tulkošana un rakstiskā. Balss tulkošana iedalās tādās apakškategorijās kā zvana tulkotājs, tulkotājs caur interpreteru lietotni, kā arī balss piezīmju tulkotājs. Zvana tulkotājs ir ļoti vienkārši lietojams. Kā tu redzēji, sāki zvanu, piespiedi zvana asistentu un tevis iepriekš iestatītie settingi tiks ņemti par pamatu. Ja iestatīji, ka kontakts otrā galā ir konkrētā valodā runājuši, tad būs tie iestatījumi, vai arī, ja nezini, tad vienkārši ir tie globālie, kurus tu būsi iestatījis. Šis būs ļoti noderīgi ārzemēs, kur valodu visdrīzākais, ka jau Samsung atbalstīs un globālie iestatījumi būtu, piemēram, tās valsts valodā. Lokāli šeit Latvijā pa lielam, ja tavs kontakts ir Volt paikas piegādātājs, tad indiešu valoda te ir iekšā. Un vari pat zvana laikā pārmainīt tās valodas, gan kurā tu saņem, gan kurā potenciāli ir runātājs. Tāpat pie zvana ir arī opcija zvanam izziņai, kas gan nav tulkotājs, tāpēc varbūt šīs fičas apskatu atstāšu citai reizei. Šī pati par sevi nav nekāda jauna fiča, nosacīti to kaut kādā mērā piedāvā arī Apple balss paskatītas ziņām, bet mums Latvijā tādas īsti nav piedāvātas, tāpēc vai arī nav populāras un aizgājušas tautās, tāpēc varētu teikt, ka šī ir cita iterācija šādam te pasākumam. Žēl, ka vēl atkal nav latviešu valodā, jo tad sapulcēs tu varētu mierīgi sēdēt, čatot telefonā tu kaut ko sarakstīties, otrā galā cilvēks runāt, tu nevienu netraucē ar telefonu zvanu un vari, piemēram, tur kurjeram pateikt, lai pats viņu nogādā tuvākajā pakomātā. Potenciāli ļoti noderīga fīča, un šo te tulkošanu var arī saslēgt, lai gan dzird tavu oriģinālo teikto un tulkojumu pēc tam pāri, vai arī uzreiz tulkojumu, kā tas bija ievadā. Vēl no tādām balss tulkotāju lietām aiz ausīm var pievilkt arī lietotni interpreter, jeb tulkotāju, kas ir faktiski idejiski tas pats, kas jau zināmais Google Translate, tikai ar ierobežotākām valodām un nesalīdzinām labāku nostrādātu izpildījumu. Tas ir pirmkārt draudzīgāks kā Google veidotājs, jo ir atrisināts kā dabīgāks sarunāšanās veids, kamēr Google vēl joprojām ir tāds, ierakstīju ziņu, nospiedu manuāli atskaņot. Nosacīti, šeit gribētos pievilkt klāt arī balss ziņu transkriptus, kas dara kinda to pašu un to tulkošanu, bet to es laikam vairāk pielikšu pie rakstiskās tulkošanas sadaļas. Kopumā Latvijas kontekstā lokāli šim te es dotu 3 no 10 punktiem, katrai funkcionalitātei pa punktam, bet novelkot pilnīgi visu nost par valodas neatbalstīšanu. Tikko sāc ceļot uz valstīm, kuru valodas ir iekšā, tā momentā es šo redzu kā 10 no 10. Ja parādīsies arī latviešu valodas atbalsts, tad arī Latvijā šim potenciāli varētu saredzēt 10 no 10. Ja vēl būtu krievu valoda iekšā kā viena no starta valodām, tad Latvijā noteikti būtu lielāka piekrišana, jo šobrīd ir diezgan grūti iztēloties, neceļojot, kāpēc šī fīča būtu biežāk izmantojama vai vispār bieži izmantojama. Rakstiskā tulkošana relatīvi ir mazāk iespaidīga, bet tāpat interesanta funkcionalitāte. Jau video par konspektēšanu un transkriptiem pieskārostam,
Pamatā, jebkuru tekstu ir iespējams pārtulkot. Atkal jau, šeit pamatā strādās Galaxy AI ielādētās valodas. Tas strādā itin raiti gan rakstiskā tekstā, gan balsziņas transkriptā, gan arī čatošanā, piemēram, īziņās. Īziņās gan ir tas viss pagaidām darbojās tikpat plūdeni kā zilienas trauku veikalā, proti, kamēr nepiešausies, kā tulkot savu rakstīto, nu nav tas pats, kas tulkot saraksti. Paies laiks. UX noteikti nav nostrādās līdz galam. Labā ziņa visā šajā pasākumā ir tā, ka tulkotājs tulko lokāli uz ierīces. Ierīcē nav nepieciešams būt pieslēgtai pie interneta, lai noritētu tulkošana, kas ir plus, piemēram, pār to pašu Google Translate, kuram vajag, lai tev ir internets. Kopumā, pieņemot, ka esi ārzemēs, angļu valoda ir vismaz nothing special līmenī, tad saies. Pie tāda nosacījuma es varētu šo visu kopumu vērtēt kā 7 no 10. Skādu, protams, par latviešu un krievu valodas iztrūkumu, kas noteikti būtu noderējis nu, mūsu platuma grādos nopat Igaunijas līdz kaut kādām dienvidu postpadomju valstīm. Bet no cerams, ka visas Eiropas valodas ar laiku būs un varēs šo tulkotāju pilnvērtīgāk izmantot. Tā ka tādas lietas par tulkošanu un tulkotājiem kā tādiem šajā Galaxy AI izpildījumā. Ļoti interesanti, potenciāli ļoti noderīgi. Jāpiestrādā pie tā, kā tiek risināta SMS tulkošana vai vispār tulkošanas čatiņā, bet tas jau Samsung pašu pārziņā. Vēl pēc maniem pierakstiem palikusi sadaļa par fotogrāfijām un ģeneratīvo mākslīgo intelektu, bet to varētu apvienot droši vien vienā video ar vēl citām sīkajām lietiņām, kuras novērotas un kuras varētu būt interesantas. Un tādās 4 sēriju Galaxy AI izķidāšanas pasākums principā būtu noslēdzies un tev būtu informācija par to, kas tad strādā, kā strādā, ar ko rēķināties un kas nestrādā. Paldies, ka noskatījies šo video. Tiekamies jau nākamajā. Atā! Hey, how you doing? ¿Cómo estás? Today is a very lovely day to take a walk in the woods. Hoy es un día muy encantador para dar un paseo por el bosque. Reāli, bez idejām, cik tas bija precīzi vai nebija precīzi. Es varētu pārslēgt uz kaut kādu valodu, kuru es... Pārvalda labāk. What is the best football team in your country? Welches ist die beste Fußballmannschaft in Ihrem Land? Daudz maz precīzi. Let's go and have some sexy time. Lassen Sie uns gehen und haben einige sexy Zeit. Einige sexy Zeit.